Šajā raidījumā mēs stāstam par skārdu izstrādājumiem Kuldīgas vecpilsētā, kur ir ietverta noteikti sistēmas, starpdzegas palodzes, logu palodzes, dekoratīvi elementi skārda apskatot tos tradicionālos risinājumus un tipoloģiski būvperiodam atbilstoši. Jo Kuldīgas vecpilsētās prasības ir augsts un jāievēro, lai viss būtu fasāžu kopskats, būtu harmoniski izturēts un būtu pareizie šie mezgli. Un, protams, arī kalpot. Nesen izgatavojam šādu jumta moduli, stendu, kurā mēs parādām gan skārda detaļu izpildījumu dažādos būvperiodos, to raksturus, un kā arī vēršam uzmanību arī uz jumta kokdaļām. Tā mēs esam parādījuši šos te variantus skārda noteikti sistēmas izpildījumu. Sākot ar šo galu, šis ir senāks, aizejot līdz mūsdienām. Šeit mēs varam redzēt, kad senāk 20. gadsimta sākumā šie gali teknēm bija S-veida profilu nobeigumu. Šis viss ir gatavots, skārds ir rūpniecisks, bet viss izpildījums amatnieciski gatavots. Dekoratīvie gali. Šeit ir notekreņu augšas dekoratīvie izpildījumi. Šeit ir gan šādas te spirālītes, skārdā grieztas, locītas un lodētas klāt, gan arī ir vēl dažādi veidi. Tad šis līkums mums ir parādīts, kurš ir lodēts. Būtībā šī visa notekrene ir lodēta. Šis ir 19. gadsimta sākums, 19. gadsimta beigas. Tad šitas jau ir 19. un 20. gadsimta sākums, kur jau šie līkumi ir arī S-veida, bet krampētie. Tehnoloģija savādāk, ir vienkāršāk, ātrāk pagatavojam, šitam jau vajadzēja lodēt un vairāk zināšanas vajadzēja. Un tad šitas jau ir mūsdienīgāks, kas jau ir no 20. gadsimta 2. ceturksnis līdz mūsdienām. Šis ir vairāk tā kā pagalma puses sēkām vai tādām nenozīmīgām fasāžu pusēs. Šādus te var likt. Tad mēs esam vēl parādījuši stiprinājumus pie fasādēm. Kalti šie te ir kalēja darbs, apakšējais ir uz eņģīti, aizverams, vītnes atslēdziņu aizgriežams. Tālāk šie stiprinājumi pie sienām, tie jau ir skārnieku darbs, kur ir vienkārši skārda loks un nogriezt un aplocīt un ar rāti nostiprināt. Un atsevišķi vēl ir šie te, kas tekni tur augšdaļā. Kalts izstrādājums, šis teknis āķis tiek iestiprināts, naglots dzegā, kas senākais veids. Tad jau ir 19. gadsimta beigas, 20. gadsimta sākums, kur jau ir āķis ar nolokām šo te augšmaliņu, kurš ir viengabalā izgatavots ar kopā ar āķi, cinkots. Un šis jau ir mūsdienīgs, ka vienkārši ar skārdu izgriezt loksni, tiek nolocīts un piestiprināts šī tekna. Visbiežāk ir sastopams šis te S-veida gala profils. Tad līkums vai nu šis lodētais vai šis krampētais. Un stiprinājuma veids ļoti daudz ir šie te apakšējais, kas pie fasādes stiprinās šis uz eņģīti un ar vītņu aizgriežams, nostiprināms. Ir arī šāds tips. Noteikti caurules mutes ir šī un vidējā, un pēdējā ir tāda retāka. Bet ejot uz objektu, pētot, iespējams, ka ir saglabājušies šie te stiprinājuma mezgli, kronšteini un skārda daļas teknēm. Un tad mēs varam kur šī ir vēsturiskā, taisām pēc šī. Vai nu skatāmies arī vēsturiskās bildes. Lēmums tiek pieņemts sākotnēji izpētot objektu, un izpēc rezultātiem tad tiek pieņemts lēmums, uz kādu mēs ejam un kāds tad ēkai būtu sākotnēji. Tās tipiskākās kļūdas ir tās, ka netiek ievērots pārlaidums ir par maz starp posmiem, starp tekņu posmiem. Jābūt ir vismaz 8 līdz 10 centimetri savienojumi. Ļoti bieži redzams, ka tikai daži centimetri ir, un tad viņš vienkārši tā tekne ir ļoti nestabila. Pie uzstādīšanas ir jāņem vērā, ka iedomātais jumta turpinājums, ja, piemēram, uzbrūk ledus, tad, lai ledus nenolaust šo reni, tad ir svarīgi, lai nebūtu augstāk.
augstākajā punktā. Kuldīgā raksturīgākais tas tips ir tieši ar šo apaļo maliņu renai. Ir svarīgi tomēr, lai šī maliņa nebūtu lielāka par 8 mm, maksimāli līdz 10 mm. Jo ir redzēts tā, ka, ja tiek izmantots lielāks tas stiepli, vai ir izmantots vēl rūpnieciskās reņas, kas nav pieļaujams Vecpilsētā, tad pilnīgi tiek izjauktas tas līdzsvars. Ja viņi ir resnāk, tad vienkārši viņi jau dominē par to visu pārējo, un tas viss tiek sabojāts. Tad svarīgi ir ievērot tās proporcijas. Un par to lodēto darba apjomu ziņā, es domāju, diezgan līdzvērtīgi. Tas, protams, sarežģītāk varbūt tā lodēšana tīri tehnoloģiski, jo tagad arī mūsdienu materiāli ir diezgan kaut kāda plasmas, jau kaut kāda pieauguma, kas diezgan grūti arī lodējās, un jāmeklē ir tie tādi optimālā tāda pieeja. Katrai jāatrod lai tiešām tas lodējums būtu izturīgs, un viņš turētu arī šeit arī. Ja redzams, biezā kārtā viņš ir uzaudzēts, lai viņš tiešām arī būtu izturīgs. Jo ļoti bieži ir tā, ka, ja tikai pa visu uzlaiž to alvu, tad laika gaitā viņš arī atdalās un lūst nost. Šitie ir izturīgāki, viņi ir krampēti. Svarīgs moments pie reņu montāžas tas, ka, lai teikni attiecībā pret jumtu šo lāseni, kur nopil ūdens, būtu tieši pa centru. Man pārliecība ir, ka galvenā šī reņas funkcija, lai viņi tomēr māju sargātu, un sakot, pa centru. Jo vecās mājas arī ir reizēm ļoti šķīvas attiecībā pret līmeni. Arī šeit restaurācijas centrā to var redzēt ļoti izteikti. Ja ūdens ir jānovada tagad uz vienu pusi, un tā māja ir pretējā virzienā, tad vienkārši izskatās ļoti tā, nedabīgi zemu tā rene. Viņa nākās likt ļoti zemu. Un tad, lai vējš to ūdeni nepūst uz māju, tad vienkārši svarīgi ievērot šo momentu, ko es tagad runāju. Lai viņi būtu pa centru, tad arī ūdens tiek savākts. Tā mēs esam Kuldīgas Vecpilsētā, un šeit ir jau palodze, jau izrūsējusi, jau savu laiku nokalpojusi. Agrāk, kad nebija pieejams cinkotais skārts, tika izmantots melnais skārts, kas diezgan ātri tomēr pakļauts rūsas iedarbībai. Un šeit jau viņi ir izrūsējuši šī palodzīte, jo te var redzēt, ka jau ir arī caurumi jau šeit parādījušies, un viņi jānomaina. Es tagad sākšu šīs palodzes demontāžu. Sākumā ir jāatkaļ apmetums, apmēram 1,5 centimetru virs palodzes šeit sānā. Es te tā sākumā dusiņi izmantoju tādu vecu skaltu. Ja šeit apdalās apmetums, ja viņš ieplaisājas, tad viņš arī tā kā būtu atjaunojams šī vieta jau. Viņš tāpat neturēsies. Un tas apmetums ir jāatkaļ šeit līdz ķieģelim. Kad tas ir izdarīts, tev var ķerties klāt pie šīs daļas. Šo tautā sauc par kazuskāju, šādu veidu instrumentu. Bet tikai tas ir jādara diezgan uzmanīgi, lai nesabojā koku. Es tāpēc arī esmu paņēmis līdz tādu plāksnīti, ko var palikt apakšā, lai neiespiestos kokā iekšā. Iesākums ir pats tāds, varbūt grūtākais. Tu palodze tik viegli nepadodās. Viņi ir ilgi šeit kalpojusi. Izvelkam ārā naglas. Kalpošanas laika palodzēm ir ļoti ilgs, jo noteks arī kalpo kaut kādas 15-20 gadus. Tur arī krājās lapas. Šeit nekas nekrājās, viņš kalpos vismaz, es domāju, 50 gadus noteikti, ka viņš kalpos. Šeit ir tās stiprinājums kavas. Svarīgi arī, tad, kad mēs atjaunosim šo palodzi, arī tādā pašā veidā viņu nostiprināt. Reizēm izdodas šādā veidā nobeigt. Vienkārši. Šeit ir redzams, ka koka daļa nav bojāta, pilnībā ir saglabājusies vesela. Šeit protezēšana nebūs vajadzīga, šeit viss ir saglabājies koks un saglabājusies labi. Pēc iespējas jāizlok pārējās naglas. Ja neizdodas, tad padzen dziļāk. Jā. Tālāk ir jāuzmēra šī palodze, lai mēs varētu darbnīcā izgatavot jau gatavu. Un šeit uz vietas nebūtu nekas jāpiestrādā, bet varētu uzreiz piestiprināt un likt klāt. Pirmais mērs, ko es smēru šo aili. Ailes platums šī gadījumā 1,17 m. Tālāk reizi platums. Platums mums ir svarīgi mērīt abās pusēs. Loks varbūt ielikts attiecībā pret sienu nevienādi. Šeit ir aptuveni vienādi. Ja tur daži milimetri nostaigā, tas nav svarīgi, bet ja jau ir centimetrs, tad tas jau ir kritiski, kur uzreiz parādās arī, gala rezultātā uzreiz ir tāds defekts. Nākamais mērījums ir augstums. Jāņem vērā, lai tas kritums, lai ūdens noticētu, neliels slīpumiņš,
teiksim, 2 cm ļaujās šeit, ja? Augstumiņš. Un tālāk es pierakstu kreiso pusi un labo pusi atsevišķi. Nākamais mērs ir jāņem no loga līdz sienai, kur ir izkalts, ja? Labāk ir mazliet ņemt brīvāk, jo te viss tiks apmests. Ja es paņēmu par daudz maz šo mēru, tad vienkārši palozi nepiegulēs pie loga. Svarīgāk ir, lai viņi piegulētu pie loga, jo šeit nāks apmetums, tad paņemt nedaudz vairāk. 3 cm šeit būtu tas optimālais šajā gadījumā. Un nākamais pie garuma pieplusoja klāt šajā pusē 9 cm tā, lai nosektos šis ķieģelis, lai viņš nepaliktu atsekts. Bet labāk ir drusciņi pa virs uzlaist, teiksim 10 cm pa virs. Tā, lai būtu droši, ka viņš nosedzās šis ķieģelīts, ja? Ir varbūt svarīgi piefiksēt, lai nebojātu apmetumu arī kādās citās vietās no jauna. Tad šīs stiprinājuma vietas, tad arī nofiksēt tās vecās vietas. Tad es parasti paņēmu cik no šīs malas, teiksim, pa centru nomēru šo stiprinājumu vietu. Es vienkārši atzīmēju priekš sevis. Un tā, mērīšana pabeigta. Sākam ar to, ka mēs veicām objektā uzmērījumu. Šeit ir pieraksts, un tagad jāsaprot, cik lielam jābūt tam skārda loksnē, no kā gatavot. Un tad, lai aprēķinātu, tad jāsaskaita kopā. Tad pirmais uzmērījums ir aile, ja, kur mēs šeit varam redzēt, kur aile. Tālāk ir viena puse un otra puse, pieskaitām klāt. Pie garumiem šeit tad būtu viena puse un otra puse pieskaitāt klāt, un plus vēl jāpieliek pie savienojumiem, var sakot, maliņai 2,5 cm klāt. Tas būtu 12,5 katrā pusē pie garuma. Un tad mēs kopā šeit to jau es esmu izdarījis, šeit ir kopējais tagad garums, un mēs varam sākt gatavot. Objektā es uzmērīju līdz mūriem, bet mums vajag arī pārkarīt, lai izveidotos, ja? Lai būtu pārkarīt par mūru pāri, ja? Tad, kad 3 cm, 2,5-3 cm, tad arī man jāpieliek ir pie platuma klāt, plus vēl 2 cm šim aplītim, ap stiepeli un pie loga. Un tad es sākumā atzīmēju tos 2 cm, kur mums būs šī maliņa. Pa cik cinkotais skārds, abas puses ir vienādas, lai nesajaukt puses, tad ir kreisā puse, labā puse. Ja ir nevienādas šie platumi, tad arī svarīgi saprast, lai mēs nekļūdītos, tad mēs vienkārši parasti arī, ja ir vairāk logi, tad es arī marķēju, piemēram, šī būs numur 1, ja tad, un ja ir arī kādi, tā kā konusi, ja, tad es arī atzīmēju virzienu, kā tecies ūdens. Tagad apgriežot otrādi, tad vienkārši šādi. Šī kreisā puse, uz kreisās puses arī tad viss tās atzīmes tad arī veids. Tad šos 2 cm, tālāk galos 12,5, varbūt no 12 līdz 13 mm optimālais augstums, šīs maliņas augstums. Vienā pusē, otrā pusē. Skārds tiek izmantots no 0,5 līdz 0,6 mm biezumā. Ir svarīgi, lai griezums iet pa šo pusi iekšpusē. To es tā uz aci. Un tagad es skatos, kas man te ir pierakstīts. Tad man šeit pierakstīts 100 mm. Es tu vienkārši tos te atlieku uz bīdmēra 100, un es viņu te uzvelku. Tālāk izgriežu šo lieku ārā, šo daļu. Un svarīgi ir nogriezt nevis šajā pusē, bet lai paliktu maliņi. Un tālāk ir jāizgriež šitā vietiņa vienkārši jāizgriež. Vienkārši iegriezums ar 45 grādu leņķī. Šeit, kur krustojās tās atzīmes. Tas iegriezums ir šeit līdz atzīmēju, un šito vietu var droši to leņķu ņemt lielāku. Šo vietu arī es to leņķīti paņemšu stāvāk, es paņemam labāk vairāk to leņķīti šitā vairāk, nevis tā, bet vairāk šitā. Šeit ir tagad svarīgi salocīt 90 grādu leņķī. To var izdarīt arī ar roku, noklapējot ar
koka āmuru 90 grādos, bet nu, es izmantošu mašīnu. Lokāmo ierīci, lai šos 2 centimetrus, ko es atliku pirms brīža, tad vienkārši arī 90 grādu leņķī salaucītu. Un tālāk, līdz 1,50 m garumam, es izmantoju arī šo pašu ierīci, lai iestiprinātu un iesāktu veidot šo apaļo maliņu. Tad tas ir āmuru. Sāku vienmērīgi, galvenais nesteidzoties vienmērīgi. Svarīgi ir sist paralēli šai plaknei. Nevar sist, piemēram, kaut kā krusteniski vai vēl kaut kā šitā, bet ir svarīgi trāpīt ar visu virsmu. Paralēli tā plaknei. Tālāk, lai stieplīt man neaizmūk, es viņus tos galiņus drusciņ piloku. Un tālāk ļoti niansēta lieta ir svarīgi, lai nesabuktētu to pašu palodu, tad arī visu laiku sekot, lai uz pašas maliņas atrastos. Tā vieta, kur jāpiespriež ailūk ir. Un tad es šo soli nobeidzu, es izlaidu caur mašīnu. Pievelcēju maliņu klāt. Vienu reizi un tad otru reizi jau. Stāvāk, pacīvot stāvāk. Un beigās pārliecinās, vai nevajag drusku pataisnot, kamēr stiepu liekšā. Nu tā, smuka tāda maliņa izveidojās. Jā, rokām šo maliņu sita, viņi drusciņi sanāk tāda nevienādāk varbūt iespējams, jā. Jo šito jau perfekti, oloki ideāli, ka viņi pieguļās, jā. Bet ja es ar roku tagad sitīšu, viņš tik perfekts nebūs. Tas ir jārēķinās. Tie 2 centimetri jāatzīmē visā garumā, lai es varētu sekot. Nu, lai šī puse man uzreiz nemūkt projām, es viņu labāk nofiksēju uz pašas kantītes šeit. Un tad arī vienmērīgi atkal te ir svarīgi tas, ko es teicu, ka ar šo plaknu sistu ne šitā, lai nepalikt tāds bukts liels. Tā ar otru roku arī svarīgi piespiest. Nu, sanāca tīri pieklājīgi ar roku. Mans meistars šo instrumentu sauc pa pīli. Pēk. Tādas īsākas gabaliņas var ļoti precīzi nolaucīt ar šo instrumentu. Bet vienalga, es domāju, ka dabūsim ņemt āmuru. Es tā jūtu, ja. Tā. Piedosim virzienu. Ir arī tekstilīta āmura, kas ir smagāk, ir pateicīgāk. Un meistaram ir, nu šis ir plasmas āmurīts. Šī gadījumā šī daļa būs zem apmetuma. Šī stiprinājumās tās plāksnītes ir tomēr svarīgi, lai mēs viņus pa daudz uz āru nenostiprinām, lai kā apmetējs apmet, lai viņi nepaliek ārpusē, bet lai viņi paliek labāk paņemt nedaudz dziļāk uz loga pusi. Ja man ir 3 cm pārkārt, tad un apmetums ir kaut kāds centimetrs aptuveni, tas ir 4. Tad es paņemu labāk 5 cm droši, lai viņi nepaliktu ārpusē. Izvedu caurumus. Tālāk izmantoju 4 mm alumīnija kniedīti. Un tālāk noknīdu nost. Atstāju kaut kādus dažus milimetrus, 2-3 milimetrus tikai, lai izveidot nelielu galviņu. Tā. Ieliksim arī trešo, ja mēs tur.
Nu tā, palodzīte ir, gan būs gatava. Ja? Šī palodze ir raksturīgākā Kuldīgas vecpilsētai, jo lielākoties Kuldīgā ir ēkas, kas ir apmests. Un arī šī palodze, kā mēs redzam, šeit ir iestrādāta jau iekšā apmetumā. Pats svarīgākais ir, lai būtu slīpums, lai ūdens tik novadīts no mājas projām, lai šeit nekrātos. Tas ir pats pirmais moments, kas ir ļoti svarīgs. Piestiprinot ir svarīgi, lai šeit neiet garam ūdens, arī lai blīvi piegulētu pie loga. Ir citiem logiem, kuriem ir izfrēzējums, kur šo skārdu var tā kā dziļāk piestiprināt, bet arī šādi piestiprinot ļoti labi. Šeit ūdens garam netiek, jo ļoti blīvi pieguļ skārts ar nagliņām. Raksturīgi Kuldīgā ir tieši ar nagliņām, pienaglotām cinkotām nagliņām. Es pielietoju 2 mm x 25 nagliņas. Galviņas izmēra nelielākā 6 mm. Izskatās, ka viņš tā iekļaujās. Vēl svarīgi ir šis pārlaidums, sevišķi jau, kur notiek ūdens, lai būtu pāri par sienu vai šī gadījumā par šo izmūrējumu daļu. Vismaz 2,5 līdz 3 cm. Arī kā jau vecām mājām ir svarīgi nomērīt abas puses, gan vienā pusē, gan otrā pusē, jau, lai būtu šis pārlaidums būtu vienāds. Nākās šo palodzi arī taisīt reizēm koniski, lai tas izskats būtu tāds labs.